Jo bieži vien uz ceļiem autovadītāju un velobraucēju attiecības ir visai sarežģītas. Rodas domstarpības, jo abas puses dažādi interpretē ceļu satiksmes noteikumus. Tāpēc mūsu kolēģis Uldis Birziņš devās uz ceļu satiksmes drošības direkciju noskaidrot, kā visdrošāk būtu pārvietoties pa pilsētu ar dvirteni, lai uz ceļa nerastos nepatīkamas situācijas. Statistika ir tāda, ka šā gada pirmajos 4 mēnešos bojā gājuši 3 velosipēdisti. Vēl 76 ir ievainoti. Ceļu satiksmes drošības direkcijā skaidro, gadu no gada vidēji bojāgājušo velobraucēju skaits nemainās, savukārt ievainoto kļūst arvien vairāk. Jāņem vairāk, ka pēc Latvijas riteņbraucēju apvienības datiem un viņi regulāri skaita riteņbraucējus Rīgā un Latvijas pilsētās, velo saimi mums katru gadu palielinās pa 15-20%. Un palielinās arī to velospēdistu skaits, kas brauc visu gadu, ne tik vien vasaras periodā, bet arī cauru ziemu. Tomēr vairums riteņbraucēji savās ikdienas gaitās dodas tieši iestājoties siltākam laikam. Tādēļ atsākot velosezonu ir svarīgi pārbaudīt braucamrīgu tehnisko stāvokli. Runājot par drošību, ļoti vēlams bērniem līdz 12 gadiem obligāti, bet visiem pārējiem ļoti ieteicams ir lietot velospēļu ķiveri. Tai jābūt aizsprādzētai, nostiprinātai. Ja tiek braukts dienas tumšajā laikā, transporta līdzeklis jāaprīko ar lukturiem, savukārt sānos jābūt atstarotājiem. Mugurā, protams, atstarojošu vesti. Minoties pa ceļiem jāņem vērā, ja blakus ielai atrodas veloceliņš, tad pa ielu pārvietoties nedrīkst. Vietās, kur speciāla velo infrastruktūra nav izveidota, velospēdu vadītājiem ir jābrauc pa brauktu. Savukārt, ja skolnieks vai cilvēks, kas nejūtās tik droši braukt pa brauktu, vai arī satiksmi ir intensīvi, viņš drīkst gājēja ātrumā pārvietoties arī pa ietu. Tiem, kuri brauc pa ielām, jāatceras, jūs uz ceļa neesat vieni paši, tādēļ ir jāievēro noteikumi. Jā, pagriezienam pa kreisi ir ierīkot atsevišķu joslu. Savukārt pirmā josla ir tikai pa labi, tad kreisais manevrs jāveic no kreisās joslas labās malas. Pārliecinos pa drošību, parādot pagriezienu, iedot ceļu, veicam manevru. Nereti velobraucējiem ar autovadītājiem rodas domstarpības uz gājēju pārejas. Velospēdu vadītājs drīkst šķērsot arī gājēju pārēju, nenokāpjot no velospēdu, bet svarīgi ir būt paredzamam un ievērot drošību, pastoties, vai automobils jūs ir pamanījis. Arī šķērsojot ielu riteņbraucējiem ir priekšroka pret tiem autovadītājiem, kurus šī ceļa nogriež pa labi. Protams, nevar braukt lielā ātrumā, jo pretējā gadījumā autošoferis jūs vienkārši nepaspēs pamanīt. Tādējādi uz ielas galvenais ir savstarpēja cieņa un noteikuma ievērošana, lai autovadītāji var jau laikus redzēt, ko plāno darīt velobraucējs un otrādi. Tad arī nebūs problēma. Uldis Birziņš, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.